Re, viss ēters ir te! Cenas aug. Inflācija bez šābām izmaksas par ne tikai energoresursiem, bet par daudz ko maina to, kā mēs kalkulējam savus izdevumus un savu maciņa saturu. Un, jā, viena no pozīcijām arī varētu iezīmēties saistībā ar skolānu ēdināšanu Rīgā. Un par to tūdaļ jau vairāk arī noskaidros aktuālo situāciju mūsu kolēģe Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, ēdinātāji jau labu laiku ceļ trauksmi, ka pēc 40 vairs nespēja pabarot skolas bērnus. Un nākamgad vismaz Rīgā situācija varētu mainīties un daļai vecāku vajadzētu par brīvpusdienām piemaksāt. Un sarunai mums pievienojas Rīgas domas izglītības komitejas vadītāja Iveta Ratinīka. Labrīt. Labrīt. Un kā tad varētu būt nākamgad situācija Rīgā? Ja diena sākas tik agri kā šodien, un tātad 7:45 sākas 0. Stunda un ilgs līdz 4:00 dienā, pēcpusdienā jau tad mums silta veselīga un pietiekami apjomā liela maltīte ir pilnīgi noteikti nepieciešama ikvienam. Un šajā gadījumā mēs arī domājam pirmkārt par to, ka mums ir jānodrošina šis pakalpojums. Draudīgi signāli izskanēja tajā brīdī, kad mēs sapratām, ka iecerētā pārēja uz ārpakalpojumu pirmskolā, kas ļautu atbrīvot dažādus resursus un tam līdzīgi nav iespējami, jo nebūs cilvēki, kas vēlētos pieteikties šim ārpakalpojumam, es domāju, ēdinātāju. Nu, un būtībā mēs sākām skatīties, kādas ir mūsu iespējas, un paši sev atbildējām, ka tātad visas sociāli masturīgie un daudzbērnu ģimenes, visas šīs grupas mēs turpināsim tātad nodrošināt 100%. Tāpat arī 1.–4. Klasē tātad turpinās šī valsts programma, Diemžēl jāsaka, šobrīd mēs nedzirdam, ka valsts būtu gatava paaugstināt arī šos izdevumus savā pusē, kas, manuprāt, ir absolūti nesolidāri un bezatbildīgi, tīpaši, ka tā bija valsts sākta programma, nevis pašvaldību sākta programma. Un, ideālā modelī, manuprāt, mums būtu jāatgriežas līdz tam, ka visā obligātās izglītības posmā, tātad no 5 gadu vecuma līdz 9. Klases beigām, būtu tomēr valstī jāpiedalās šajā procesā. Cita lieta, vai to organizē izglītības ministrija vai labklājības vai kāda cita, būtībā pilnībā vienalga. Kāda varētu būt tā summa, kas nākamgad būtu jāpiemaksā vecākiem? Summa, par ko mēs vienosimies, ceru, ceturtdienu un trešdienu, un pēc tam nākamo trešdienu, tātad 2 eiro par vienu maltīti skolas vecumā un 4 eiro par 3 maltītēm bērnu pirmskolā. Būtībā mēs redzam to, ka iepirkums precīzēs, protams, kādas ir gala summas, bet vecākiem nāksies, mēs ļoti mīļi lūksim palīdzēt un līdzmaksāt tātad līdz 50% no šīs summas. Protams, būs paredzēta arī iespēja atteikties no ēdināšanas un mēs mēģināsim šo veidlapu vai dokumentu izveidot tālāk, būtu arī iespējams identificēt, vai tā ir vecāku, varbūt dzīvesveida īpatnība vai bērnu diētas īpatnība, kāpēc viņi atsakās no maltītes, vai arī tā ir, piemēram, ļoti riskanta sociālā situācija, un tad meklēsim kopā labklājības departamentu individuālu risinājumu tiem, kam nav šī sociālā statusa, bet kas ir ļoti tuvu šai apdraudētājai līnijai. Šis mācību gads tuvojas straujiem soļiem izskaņai, vai kādi jaunumi sagaida tos, kuriem šogad jākārt eksāmeni būs? Būtībā tā grupa, kura man interesē visvairāk, ir 11. Klašu absolventi, kuri kārto jau pēc skola 2030 programmas, tātad optimālā līmenī, piemēram, latviešu valodu, jo viņi principā normāli mācījušies nav un ir mācījušies attālināti, un kādi būs rezultāti, cerēsim, ka labi. Principā nekādu būtisku izmaiņu nav, tātad ir paredzēti arī rezerves datumi tiem, kas ir apslimuši vai, piemēram, atradīsies kaut kādā karantīnas situācijā, bet nekādu specifisku instrukciju, kas būtiski atšķirtos no iepriekšējiem gadiem, nav redzēts, bet eksāmeni vēl tomēr maija vidu. Gads sākās sāksies. Pandēmijas zīmē mācību gads. Kādu mācību tas ir atstājis? Varbūt, ko varētu no tā pārņemt? Nākamgad atkal būs šī draudīga epidemioloģiskā situācija. Kritiskā domāšana mums ir liela problēma. Un būtībā to mēs redzam gan kritiskās domāšanas trūkumu, mēs redzam gan komunikāciju ar skolotājiem, gan komunikāciju ar citām sabiedrības daļām. Mums jāsaprot, ka būs jābūt ļoti elastīgiem. Un arī tagad mēs, piemēram, šo ēdināšanas procesu plānojam tādu it kā ierobežot
apgrūtinājumi nebūtu, bet kāda būs realitāte un kādi būs epidemioloģiskie nosacījumi, to mēs nevaram šobrīd pat izzīlēt. Saimes komisija jau ir sākas diskusijas par to, lai pēc diviem gadiem varētu noteikt visā Latvijā skolēniem beidzot 12. Klasi obligātu eksāmenu fizikā vai vismaz kādā no citiem dabas zinātņu priekšmetiem. Kā jūs vērtējat šādu iniciatīvu? Ļoti kritiski un paskaidrošu, kāpēc. Skola 2030 ir tādas izmaiņas, kurās tika proklamēts tas, ka 12. Klasē mēs mācāmies tos priekšmetus padziļināti, kurus mēs tad vēlamies arī īstenot kā ļoti būtisku savu karjeras daļu. Šobrīd mēs sadzirdam tikai dabaszinātņu lobby, sauksim to tā, bet eksāmens interesi nerada. Eksāmens drīzāk to nedaudz nogalina. Tas, par ko es rosinātu domāt, ir nedaudz citas lietas. Ja mēs esam iztērējuši jau 30 miljonus skola 2030, bet mums joprojām nav pieejami pilnīgi visi materiāli. Un nu būs vēl kāds miljoniņš jādot, lai būtu vispār pieejami materiāli šajā dabas zinātņu jomā. Tad vai viss ir kārtībā tur? Nākamais, vai visos skolās dabas zinātņu kabineti ir aprīkoti laikmetīgi? Vai mums joprojām ir kāda programma, kas ļautu pašvaldībām, tā teikt, pretendēt uz šiem līdzekļiem? Vēl arī pedagogiem daudz laiks sagatavoties. Es jums teikšu šorīt paldies. Jā, paldies! Visu labu!